Amendoim, Evangelix, Yo! Popularis. Pagaidi, tavai pilnu, kur braši. Es baidos sajaukt otro dzejvolu. Man... Vai, tā neuzkrīdoši, ka turēšu kaut kā. Pagaidi. Davai. Ko tu zini, Nu, viņš jau filmē? Jo. Latvija ar paceltu dega un skatījās Rīga no Daugavas uz Eiropu. Treknējos gados, kā Rīgas gaili stāvēja stāvs pirms krišanas lepnums un padomu laiks iegūstot brīvību. Nobūtās Rīga, Daugavas krastā, tā izelgoja. Skatījās tā tālu ar pieticību un pievilka Eiropas uzmanību. Teikšu jums īsi. Tas bija jums kā pārsteigums, lai jau paliek tas ar jums, kā mācas acīs atspulgums. Sārto ogu baudījums, tas ir atkal nu pie jums, ne jau tas ir pārsteigums, lai jau paliek tas ar jums, paldies. Nu, tas iesākumā. Jānis Zīrols, autors, dzīvnieku autors. Lausies, bet es tev vēl zin ko, bet pateik, vēl jau, zin ko? Es varu pateikt tā. Vai jūs redzat šeit uz lapas mazas mīzes rozītes? Šitās rozes neaug dārzā, šitās rozes nesmaržo, šitās rozes mājo. Manā tavā sirdī tu esi vai. Kas tālāk? Turpin, ieču. Mīļie skatītāji, mīliet mani, kā es tevi. Būsim draugi, mēs ar tevi. Nestaigāk ar vakarsēles būsim... Nestaigāvēs sajūko. Labi, tu izdēs. turpin, padomā. Pagā. Turpin un padomā, dzējot. Man jau... Populāri dzēja autos, ieču. Tā, dāvēj piespied. Ir. Nerakstiet man SMS, sūtiet labāk man MMS, skatiet labāk mani Skype'ā, bet vēl labāk dzīvajā. Mhm. Tālāk. Tikai ripin. Tikai te jau ripinē, aizgad tik strādā, kad tu... Mīli mani, mīli tevi, mīļā vari, mīli būt, mīli tevi, mīli savu, mīli apēst, mīlēs mūs. Labi, pietiks ar jūs. Jā. Patarēsi autors. Jānis Zīrols, pietiek. Labi.